Lidosta Rīga pilnīgi noteikti ir Baltijas aviācijas centrs. Tā ir lielākā galvaspilsētu lidosta Baltijā. Gribu atzīmēt, ka mēs esam viens no Latvijas lielākajiem uzņēmumiem. Mēs kopā esam nedaudz vairāk kā 1300 darbinieki. 21. gadsimtā digitālie risinājumi tas ir pamats visam. Pieredze rāda, ka lielu projektu ieviešanā ir būtiski piesaistīt partneri, kuram ir patiešām pieredze tajā, ko viņš dara. Sadarbībā ar Elvu esam ieviesuši Microsoft Dynamics teju visus moduļus. Es varu teikt, ka faktiski šodien mūsu iekšējie procesi teju visi ir digitalizēti. Jaunās finanšu uzskaites sistēmas ieviešana mūsu uzņēmumā ir, es teiktu, kā centrālā nervu sistēma mūsu organismā, kas ļauj mums šo digitalizācijas gēnu vēl vairāk nostiprināt. Mans ikdienas darbs, vissvarīgākais, protams, ir 2 reizes mēnesī. Tā ir algas un avansa izmaksas diena. Bet, ja mēs runājam nopietni, tad, protams, tā ir visa finanšu uzskaite, atbildība gan pret uzņēmumu, gan pret uzņēmumu darbiniekiem. Arī grāmatvedībā viens no būtiskākajiem bija, teiksim, mainīt šo ikdienu, pāriet uz šo digitalizāciju kā tādu, paskatīties uz lietām savādāk. Mums ir ļoti samazinājies manuālais darbs. E-komercijas vidē pārdotais autostāvvietu skaits šobrīd strauji aug. Šie darījumi tiek apstrādāti sistēmā, citādi tas būtu ļoti apjomīgs manuāls darbs. No personīgā viedokļa var pateikt, man ļoti patīk šī uzskaites sistēma, ka viņu var grupēt listā analītika, kas tur ir, ko piedāvā sistēma, tur ir milzīgas potenciāls. Es teiktu tā, Navision ieviešana bija kā katalists ceļā uz citu funkciju par digitalizēšanu. Mēs esam ieviesuši gan algu risinājumu, personāla risinājumu, billing risinājumu, rēķinu izstādīšanas risinājumu. CRM sistēma pamatā tiek izmantota VIP termināla klientu apkalpošanai. CRM izrakstītie rēķini ir pieejami darbam jau grāmatvedim uzreiz. Attiecīgi maksājuma apstrādes ātrums ir palielinājies. Piedāvātajās Elvas apmācībās ne tikai grāmatvedība, bet arī pārējie finanšu kolēģi guva ļoti lielu pieredzi, jo Elvas kolēģi dalījās savās zināšanās, parādot savu profesionalitāti, atbildību un pats galvenais orientēšanos uz rezultātu. Saziņu ar Elvas darbiniekiem es vērtēju augstu. Uz mūsu lūgumiem, jautājumiem Elva atbildēja vienmēr ātri, operatīvi un arī zinoši, jo šāda apjomīga sistēma ieviešana praksē nozīmē, ka Elva savukārt jau ir 1000 stundu pavadījusi pie līdzīga jautājuma risināšanas ar citiem klientiem. Un, zināmā mērā tas ir liels bonus mums. Šīs stundas, ko mēs strādājam ar Elvu, ir ļoti piesātinātas ar kompetentām atbildēm.